Re, viss ēters ir te! Tieši tik laipni un eleganti apmeklētājus sveicina ievērojamais latviešu arhitekts Konstantīns Pēkšēns, kurš projektējis nāmu, kurā šobrīd atrodas muzejs Rīgas Jugendstila centrs. Pēc divu gadu Covid pauzes, kad muzejs strādāja virtuāli, šeit no rītdienas būs apskatāma lieldienu ekspozīcija, kas ikvienu apmeklētāju aizvedīs 20. Gadsimta sākumā un ļaus iejusties pārtikuša pilsētnieka lieldienu svētku noskaņā. Es izdomāju tā, ka es gribu parādīt, nu, kā tas varēja izskatīties. Un tāpēc šeit, piemēram, uz šī galdiņa, jūs variet apskatīties ļoti dažādas groziņus, lieldienu groziņus, kur izpildīti dažādās tehnikās, kuras reāli eksistēja 19. Gadsimtā. Pirmo reizi muzeja logus rotās arī lieldienu vainagi. Šie vainagi ir izgatavoti speciāli pēc it kā muzeja pieprasījumu. Atklātnēs ir ļoti daudz visādu motīvu, bet es nekur neredzēju tādu pierādījumu, kad kaut kur 19. Gadsimtā kāds būtu karinājis vainagus logos. Parasti lieldienu olu vainags rotāja kādu galdu, taču ēdamistabā pusdienu galds tika klāts ar lielu rūpību, un muzeja apmeklētājs priecēs īsts šokolādes zaķis, kurš gatavots pēc tā laika receptes. Ļoti nozīmīga krājuma daļa ir atklātnes, kuras raksturo jugendstilu laiku. Mēs redzam, ka ir atklātnes, kurās līdzās dabas ainavām un dabas skatiem, kuri vēsta par pavasaru, par atmodu, par jaunām vēsmām, ir stāsts par tautas identitātes meklējumiem un tajos ir dzeja gan no Jāņa Akurātera, gan Aspazīs, gan Raiņa, gan Kāļu Skalbis, kas liecina, ka pavasaris tā ir arī garīgā izaugsme, un šajā laikā mēs visi esam aicināti būt apzinīgi un veidot savu valsti un svinēt šos svētkus. Mazajiem apmeklētājiem noteikti patiks putnu koks, kurā būs salidojuši dažādi putni, lai 24. aprīlī kopā ar mākslinieci Baibu Ērgli klausītos un mēģinātu atdarināt pilsētas putnu balsis. Un ja pēc lieldienu brīnumu nevarat doties pie dabas, to noteikti atradīsiet Rīgas Jugendstila centrā, kurš savus apmeklētājus gaidīs līdz pat 25. aprīlim. Eva Heinsberga, Edgars Bitte, Latvijas televīzija.